Šī ir Nacionālās operas skatuve. Un kāpēc Nacionālās operas skatuve? Tādēļ, ka 1937. Gada 15. Maijā tieši šeit notika pirmā Tēvzemes balvu pasniegšana. Un viena no pirmajām, laikam pati pirmā, to saņēma Aspazi uz šīs skatuves. 1995. Gadā, kad Māris Gailis bija ministra prezidents, tika iedibināta Latvijas ministra kabineta balva, kas bija, varētu sacīt, divu Latvijas augstāko valsts balvu turpinājums. No vienas puses tā bija Tēvzemes balva, no otras puses tā bija Latvijas PSR valsts prēmija. Tēvzemes balva tika radīta 1937. Gadā Kārļa Ulmaņa zieda laikos par godu viņai 60. Dzimšanas dienai un to piešķīra izcilākiem Latvijas rakstniekiem, māksliniekiem, sabiedriskiem darbiniekiem. Tēvzemes balvas saņēmēja skaitā bija dzejniece Aspazija, Akurāters, Plūdons, Virza, operdziedātāji Brihman Štengel, Kaktiņš, Tēlnieks Zāle, gleznotājs Purvīts, Jāzeps Vītols, nu vārdu sakot, izcili cilvēki, ieskaitot arī zinātnē valodnieks Jānis Enzelīns un arī izcilais folklorists Pēters Šmits. Varētu arī saukt par Latvijas ministra kabineta balvas priekšteci Latvijas PSR valsts prēmiju, ko piešķīra par izciliem sasniegumiem literatūrā, mākslā, ražošanā un socialistiskā darba pirmdienniekiem. To iedibināja Berklava laikā 1957. Gadā un to piešķīra līdz 1989. Gadam. Un tur atkal laureāti skaitā bija Ziedonis, Ojārs Vāciets, Andrejs Upvits, Mirdze Ķempe, Sudrabkalns, no zinātniekiem tas pats Enzelīns vēlreiz, Leonīds Vīgners, Žermēna Hainu Vāgner to saņēma, tāpat arī daudzi citi ļoti ievērojami cilvēki Latvijas vēsturē. Un šīs balvas nozīmību Latvijas vēsturē arī nedrīkstētu samazināt. Ministra kabineta balva ir pietiekami nozīmīgs, nu, teiksim, Latvijas apbalvojums, ar ko katrs, kas to ir saņēmis, drīkst lepoties, un nu, tas ir arī zināms materiāls, teiksim, devums. Es vēlētos, lai arī turpmāk šīs balvas, ministra kabineta balvas vai Latvijas balvas, saņemtu izcilības, jo patiesību sakot, ne tikai balva ceļ cilvēka vietu dzīvē, bet arī cilvēks, kas ir saņēmis šo balvu, tas ceļ pašas balvas prestīžu, lai šī Latvijas balva vienmēr ir gaidīta un sumināta.